ir tas viņa sieva meita, mūžas īpašnieka. Nu, viņu vēl sauc Āgenskalna mūža vai Berensa mūža. Nu, tie īpašnieki, jo agrāk bija parāša mūža saukt pēc īpašnieku vārdiem, un bieži vien mainoties īpašnieki, mainies vārdi. Bet šeit ir Kartmans iestrieda, jo 1908. viņš miris, un pārņemā viņa meita, Ida von Klot, dzimusi Hartmanē. Viņš jau mūžnieka titulu ieguva, un tā. Un tad 1797. Jauna mūža tiek būvēta. Tā kā šī ir daudz vecāka mūža. 1786. Jā. Es atvainojos, ka man tā pierakstīt kaotiski. Jauna mūža, tā mazliet stilistiski savadāk, tā ir baroks, un šeit ir klasicizms vairāk jūtams, jo no baroks iznāca klasicizms, un bieži vien baroka laikmets beidzas maisījuma klasicizms ar baroku. Kad jūs mūžas skatāties mūsu, to jūs visu ieraudzīsiet. Kas te notika? 39. Gada viņi aizbrauc visi Kloda ģimenē, bet Kloda, es neatceros, kā viņam uzvārds, viņa vīram bija, viņam piederēja tā slavena tipogrāfija Ernest Plates. Varbūt dzirdēt, ļoti slavena fotogrāfija, daudz tipogrāfija, kas atradas Vecrīga Petra baznīcas ielā. Jā, varbūt tur Petra baznīcas ielā, un kara laika viss tā tipogrāfija izdevusi. Bet, kad es pētīju to rajonu, es pētīju to Hanzas māju, es atradu, ka von Klot paspēja atvesi, jo viņš dzīvoja, tipogrāfija bija māja, kur Monete iela māja, Monete Petra baznīca stūri, kur kadreiz atradas Rīgas Monete kautura, viduslaiku māja, es nezinu, no kura gadsimta, es domāju, 15, varbūt 14. Gadsimts, jā. Un no turienes viņš pārveda vienas durvis, es tikai nezinu, kuras durvis, un parketu. Ja viņš nebūtu pārvedis, 38 kaut kur pirms kara, jo vācieši nedomāja bēgt no šeit, viņi domāja, ka mūžīgi dzīvot šeit. Jā, Hitlers teica, un viņam bija jābēgt, jo es vēl redzēju 39. Gada augusta projekte, kad cilvēki projekte mājas. Un saka braukt oktobri, septembrī, oktobri, iedomājies, pēc mēneša viņi visu pameta un brauca prom. Tā kā, ja būtu palikuši tās durvis tur, tad viņi būtu nodeguši, jā, bet gāri tas vispārvietojas viņi pasaulē. Jā, tagad pieder tāds Askoldam pļāviņam, man nevisai patika, kā viņš rīkojas, bet nu viņš mēģina to žogu veidot. Tur arī kādreiz bija alēja, jo viss ir rakstīts, kā es ir mēš. Un tad, kad būvē Āgenskalna pamatskola vai gimnāzija, viņi tagad saucas, ja, tur Olgas iela, Lavīzes iela, ja, tad raksta dokumentu, ka apkārt ir mēš. Apkārt ir mēš. Ja. Jā, un šī ir pansionāta veciem cilvēkiem, un redzēt, kā priekšā arī viņam priekšdārziņš. Tur, protams, ir joks, radinieki, atbaldējās, nākošā māja, kāpēc es to uzsvēru? Tā, 1, 2, 3 stāv māja, 4 piebalē vēl atklāt. Tā ir fabrika, kur ražo cepure vai rūpnīca vai ko. Jo Cāriska Krievijā līdz 17. Gadam nedrīkstē cilvēks staigāt pēc galvasēdus. Ne bērni, ne sievietes, sievietes vakardus varēja, protams, nesat, bet policisti varēja arestēt. Bet šī tradīcija saknes ir 12. Gadsimts. Neskaties vīru pēc cepures, jā, vecais teiciens. Tāpēc, kā rīdzinieki nesēja cepures no 13. Gadsimta, no 12-13. Gadsimta pēc sava statusa. Jo pavars kā ir? Jo garāk, jo lielāk pavars, jo šef pavars. Īsāk, tas ir pavara paliks. Amatmeisteri cilinders, amatmeisters katliņš, zeļis. Redzēt, visu laiku cepuru. Un tāpēc arī pop, viņam uzvārds pop ar diviem p,
Viņam Torņa kalnos kapos milzīgs iemnieklis dārgs, tagad apgasts, jā. Es vienmēr eju, tad atceros to ceputā. Jā. Jā, un viņš varēja atļaut uz vienu lielu padišu. Uzbūvē māju, tā notiek vai karš, tad viņam jāvācās prom, tā ir otra māja, un treša māja viņam ir dārzu iela, un no turina arī viņa izsūtīja āru māju atņem, no beigās un meita to māju atdaboja atpakaļ, jā. Šīs mājas parādās daudz vēlāk, es kaut kā nepierakstīju, parādās 1912. Gada, un redzēt, tur ļoti skaists smalks jūgens stīlā tāds zīmējums, kas iestrēgā faktiski, jo jūgens stīls uz to brīdi jau vairs nepastāvē, bet šīs, es domāju, būvēja viens poļu aristokrāti, redz, ka izkrita tas uzvārds man ārē, un šīs aristokrāts laikam saskaties sentimentālus tās zīmējums paskārtēs, kur bija un tā. Un šeit atradās šī puse, te mazliet ieja bija uz āru, no 1900, kad māju uzbūvē 12. Gada kinoteātris Diāna. Diāna ar tādu skaistu nosaukumu. Kāpēc vispār kinoteātri parādās, jo tur tava kaunciema ielā aiz dzelzceļa uzreiz ir kinoteātris vēl, viens ir tavāk ir 102, kadreiz viņš saucas, neatceros kā padomju laika, bet Latvijas laikam viņš saucas Hollywoodā, redzēt kāds skaļš nosaukums, bet tas bija vienkārši darbnīcas kadreiz, gara telpa, galvenieka darbnīca, un tajā darbnīca ierikoja kinematografu un nosauc Hollywoodā, tas ir 102 laikam numurs kalciemā, bet tas tā cits stāsts, jā. Kāpēc vispār kinoteātri parādās un tieši viss labākais moments,
bija Pirmais pasaules karš. Jo, protams, visi gājuši skatīties kroniku, apkārtīgi iedzīvotāji. Starp citu, daudzi vācieši bija izlikti ārā no šeit. Jo 15. Gada nāca likums, ka visi tie, kas negrib pieņemt Krievijas pavalstniecību, vai tos izlika ārā, jo mums bija ļoti daudzi valsts vācieši. Jā, tur tāda atsvega rūpnīca Forkamp, viņu arī izsūtīja direktoru, jo viņš bija negribēja pāriet no Vācu uz Krievijas pavalstniecību. Un tā kā arī tāda situācija bija, šeit mazāk palika. Bet 39. Gada šis rajons palika tukšs. Es pētīju tur uz priekšu vienu māju, tur, kur Latvijas laika būvēta māja, kur ir daudz dzīvokļi. Tukšs, kādi 3-4 iedzīvotāji paliek. Un daudzi, kas tie sen dzīvo, latvieši, kas tie sen dzīvo, man stāstīja, nu tagad jau daudz aizgājuši mūžu, viņš teica, mēs braucam uz šeit ciemos, un likas, ka tuksnesis. Neviena nav cilvēku uz ievas, jo visi viņi izbrauc uz Vāciju, kad drīz katra māja ir bija tukši dzīvokļi. Nu un Pirmā pasaules kara, protams, kroniku skaties, un otrais ļoti daudz tajās tukšajās vasarnīcas vai mājas, kas tur Kapsil ieva un Ernestīnas ieva, tur izvietoja karaspēku, nu pārsvara virsniekus. Nu, protams, karavīri, virsnieki gāja skatīties šeit kino, jo garvaicīgi, kamera atputa, jākaro, tāpēc arī tāds progress bija. Viņš bija vēl padomju laika, šie cilvēki, kas te dzīvo, viens man profesors, arī te dzīvoja, tā viņš stāstīja, ka arī bija padomju laika. Bet, jā. Nu, un šo kapitālu sāk remontēt un tā aizremontēt. Tur ir atkal parks un Kapsiļu iela. Kapsiļu iela, jūs zināt, bija lielākā kapsiļu fabrika. Vēl tur uz priekšu kaunciem iela bija viena čehu fabrika, tagad aizmirst nosaukumu. Bet šeit bija tā, un sāka dalīt to parku zeme, tas Švarts muižai pieder. Un tad šo savrupmājumu 36. Laikam uzbūvēja Stange, mācītais Stange. Viņš bija skautu, maspūku un Martiņa draudzes mācītājs. Bet viņam ilgi neizdevās padzīvot, viņi izsūtīja, kā jau visas. Nu, tagad pārdod to māju. Arī robežas var redzēt, vecas kaut kādas koka robežas. Nu, mājas tāds grūti patīt, kas tas pa stīlu. Bidervēr ar Jugends stīla elementiem. Jā, jā tādi. Jā, tā es jau pastāstīju. Es par visiem nestāstu, jo no apmēram vienā nevēstu.
Mēģināsim pāri. Vienīgi kastē, tas Tampovski 894. Gads, nākošā 97. Gads Melbārds arhitekts, vienīgi nu, īpašnieces Stefānie von Sarkovski, arī poļu izcelsmes vācietē, 4-5 istabu dzīvokli, vienīgi tie dzīvoja piebūvēti, dziļāk tāda mājiņa ir Džons Skūjē. Šodien varbūt jums neko neizsaka, tas viens no kūja būvētājiem bija Skūjā, Skūjas, visi man dzird, jā. Mēs šodien svinām, šogad svinām Rozentāla dzimšanu dienu. 150 gadu jubilēju. Un varētu iedomāties, ka Kalciem iela ir arī ne šis traktors, bet vieta, kur strāda Rozentāls. Pagalmā jūs redzat māju. Jā, 1897. To gaišu sienu. Laikam paļaus. Tāpēc es pastāstīšu mazliet tā neklātību, jā. Šeit arī atrodas ļoti skaisa šveicera stila māja. Pirmā kara viņa aizgāja bojā ar tornīti nu, pasakaļu skaitu. Kāds sakars Rozentāla? Šeit atrodas tajā māja, otrajā stāvā, ir bijusi darbnīca. Tagad viņi par dzīvokļiem pārbūvētā. Kurā aizgāja bēniņi bija kopā ar dzīvokļi, var teikt, pusotru stāvu, teiksim, darbnīca. Un tur strādāja Matilda Borhērts. Un viņas dēls Borhērts, Bernhards man te pierakstīts, kopā ar Rozentālu šeit veido Rīgas latviešu brīvības fresku. Tieši šeit. Jā, to skaistu fresku no nezināmiem materiāliem vēl šodien neviens nav atšifrējis. Jā, tas ir, kur ir Perkons un Pikols. Jā, tā kā šī vieta ir saistīta ar Rozentālu. Es prasīju vienam otram zinātājiem, neviens nezinā, kur ir. Jo Rozentāla grāmata, kas iznāca 30. Gados, tur ir publicēta fotografija, kur viņi strāda pie šīs freskas. Jā, ir arī fotografi, kur ir stalaži, viņa Gonkertu stalu jau pie latviešu biedru. Tas ir 1989. Gads. 9. Nu, un tagad mums pretī tāda rūpnīca. Jūs redzat arī emblēmas, trešais stāvs piebūvēts, bet otru stāvu līmeni.
ir emblēmas ar vārdu Lux. Jā. Un šeit jau rūpnieciskas es nesapratu, kad es sāku pats savu dokumentu, kad sāku būvēt to fabriku 1880. Gada, tā ir Meijera, Ferdinanda Meijera fabrika Čugu Lietuvē. Un šo fabriku te ir 1900. It kā iet vasarnīcas, šini busi iet, jā, nu te ir Latvijas laika mājas, jā. Un šeit ir beidzas, te ir tukši zemeskāli. Kāpēc viņa Švarts nepārdēva, to es arī nesapratu līdz šai dienai. Bet Ferdinands no sākuma ieguva Goto, nu, nav tik svarīgi, tas fabrikas mainas šeit viss. Tad ir, tad starp citu, 35. Gada es to nezināju. Es tikai šogad uzzināju, ka Ehrenpreis pārdevēts par Omega. Un Omega atradas šeit. Ehrenpreis tur pie gaisa tiltā, jā, brīvas gatu jau sanāk, jā, tā kā tāda. Un runājot par šo eku, kāpēc Lūks, kāpēc viņi tā diezgan daudz korpusu sapuvē? Tāpēc, ka 1906. Gada viņa nebūtu akciju sapuvē. Tāpēc, ka 1905. Gada Andrejs Sava atklāja elektro Rīgas elektrostaciju. Un visas ielas, saka, protams, no būvāriem, saka elektrificēt. Nāks apgaismojums, palika elektris. Un šī emblēma ir, kā izskaties, pirmas ielas laternas. Ar jūtiņu, tad skārta jūtiņa, lielais diezgan tāds. Viņam īpaši nosaukums ir, bet es tev neatsūstu. Svoks jau stūri māja, kur bija kādreiz izpildu direkcijā, jā, izpildu komitējā. Tā ir Lūksa direktora māja. Tur ir tādi lieli dzīvokļi, katra stāva pa vienam dzīvokļam. Ļoti lepna māja vispār. Kad es arhīvā skatījos, tad es priecējos par to. Kalijas lukturu ievu laternas. Tā viņam specifiskais nosaukums. Na kaļavaņu, nezinu, kā pārpulkot. Bet kas te notiek tālā? Protams, pirmā pasaules kārā visi tiek evakuēts. Šie aizgāja uz Bitirnieku ielu, kur bija valsts šķūļ, vēlāk tāda Čugu Lietuva. Un te apkārt citi, un pēc kārā te stāv tūkši. 25. Gada sēdz kroma papīru par kādā rūpniecība. Un 1931. Gada šeit atnāca Helmar Rūdzīs. Zirdzējums, jā, viņa pieminklāks nauca pieeja. Tas ir viens no tiem cilvēkiem, kur viņš pieskarās, tur nav parādās. Tur pavadas Rūdzīs. Un viņš saka, te ražot Galaport Latvijas. Jā. Redzēt, diezgan palielu rūpnīcu, un šī vēlāk bija mūsu, kā ir neolotie laikam, jā, padomju laika. Es vēl te gāju 90. Gadus te vēl kaut ko ražoju, nu tagad faktiski neko neražoju, un skaņu plašu fabrika, 60. Gada neolotie, jā. Un, protams, katrs no jums redzēja tās klates, un kas attiec. Šī ir Lūksa, tāda pekšina Konstantins būvēja. 12. Gadā nacionāla romantisma stīla. Tur arī kaut kāds no šveiciešiem tā jūtam, bet es domāju, ka tur skandināvs vairāk ir maisījušies. Tas ir Lūksa kantūris, jo pie fabrikām bija obligāti jābūt kantīki uguns drošībai un fabrikas kantūri. Tālāk varbūt mēs mazakiesim. Es tevi uz stūra māja. Nākošie koka, divu stāvu māju, tagad tāds slavenais mēsu ekonomijas ketris. Tādu to māju, iznīgi uzvotais, ierikoja ļoti skaisti apartamenti. Ļoti skaisti apartamenti. Un es konsultēju to māju, bet es tur atradu, ka kara laika, kur dzīvoja
Andrē Bunkurē. Viņš jau bija aizgais mūžīgā, bet māte vēl bija dzīva, sieva dzīva bija, bērni. Un, jā, un pats, pats galvenais ir tā, ka es, varbūt jums ir literatūras muzeja darbinieki, es nezinu, ir vai nav jums, jā. Neviens nezinu, kāda pakāpa viņam bija. Neviens man nevar līdz šai dienai atbildēt, kāda Andrē Bunkuram bija dienesta pakāpa. Es pagaidām jums nestāstīju.